Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā kolēģis Ulds Birziņš stāstīja un rādīja Latvijā ražotos elektriskos mikroautobusus. Tā gan, bet šodienai viņš ir sagatavojis sižetu par Latvijā ražotiem droniem, un ne jau tādiem šādiem parastiem droniem. Bet ar droniem, ar kuru palīdzību ir iespējams tīrīt vēja ģeneratora spārnus un arī dzēst ugunsgrēkus. Un vairāk tā redzēsiet nākamajā stāstā. Tik milzīgi droni, laikam savā dzīvē redzu pirmo reizi. Pastāsti, kam tas īsti ir paredzēts. Ir tā, ka šobrīd šis drons ir paredzēts dažādu uzdevumu veikšanai, kas ir ugunsdzēsība, glābšana un Aironis Nordic gadījumā tā ir vēja ģeneratora tīrīšana. Drona uzbūvēšana un testēšana prasīs 3 gadus. Tagad ar to iespējams ērti tīrīt vēja ģeneratora spārnus. Pētījumi rāda, ka netīra turbīnas spārni var samazināt elektrības iegūs apmērus par 5 līdz 10%. Līdz šim vēja ģeneratora tīrīja alpīnisti vai speciālisti ar helikopteriem. Tomēr Latvijā radīts pilnīgi jauns un efektīvāks risinājums drons. Ar tā palīdzību 2 stundu laikā iespējams veikt vienas vēja turbīnas tīrīšanas darbus. Šī ir vadības pults. Pirmkārt, ar viņu tiek vadīts drons. Uz viņas ir arī, kā es redzu, daudz dažādu citu slēdžu, kur pilda dažādas citas funkcijas, ne tikai vadīšana. Šeit tātad pats drons, 28 motori. Kā redzēt, 14 ir vērsti uz augšu, 14 ir uz leju. Apkārt pa perimetru kastēs ir baterijas. Uz katru motoru ir viena baterija atsevišķa. Tātad, ja kaut kas notiek ar vienu motoru, pārējie visi turpina darboties. Drons jau projām turas gaisā. Pie drona piestiprināta augstspiediena mazgātāja šļūtena un elektrības kabeles. Ja gadījumā kaut kas notiek ar elektrības padevi, baterijas ir spējīgas 100 kg smago dronu 15 minūšu laikā nosēdināt uz zemes. Drona ērtākai vadīšanai Latvijā radīti jauna tipa motori. Šeit ir šie saucamie džau motori, kuriem ir arī gan šeit, gan tur, kuriem ir arī funkcija, ka viņas var pagriezt. Viņi ir domāti gan drona vadībai ap savu asi, gan arī, pieņemsim, ja tiek padodas diezgan liels spiediens no sprausles veicot tīrīšanu, kas rada tādu tā kā pretspēku, tad viņas var sagriezt pretēji, un drons tā kā saglabā savu pozīciju. Liela daļa drona detaļa tajā skaitā programmatūra veidot tepat Latvijā. Drons ir spējīgs pacelt 200 kg un lidot pat 150 metru augstumā. Šāda tipa drons, ar kuru palīdzību iespējams mazgāt vēja ģenerators vai dzēst ugunsgrēkus, pasaulē ir jaunums. Tas ir kaut kas tāds, kas pasaulē vispār nav nevienam uztaisīts. Un latvieši principā ir pirmie, kas kaut ko tādu ir gatavi izdarīt ar dronu. Šī gada laikā tiks saražot 11 šādi droni. Mūsu drona piloti arī drīzumā dosies uz Somiju, kur viņiem uzticēts veikt vēja parku tīrīšanu. Interesi par jauniem droniem izrāda arī ārvalstu ugunsdzēsēji. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.